Re! Viss ēters ir te! Ar izstādi Rīgas mākslinieka grupai 100 Latvijas Nacionālais mākslas muzejs iepazīstina skatītājus ar nozīmīgu latviešu mākslas vēstures posmu. Tas aizsākās ar jauno gleznotāju individuālā rokraksta meklējumiem un pirmo lielo diskusiju Latvijas mākslas vēsturē pēc 1920. Gada izstādes Vilhelma Purvīša vadītajā Rīgas pilsētas mākslas muzejā, ēkā, kur šodien atrodas Latvijas Nacionālais mākslas muzejs. Šie mākslinieki tajā 1920. Gadā, viņi bija jauni, protams, lielākā daļa bija izgājuši karagaitas, un viņi piedzīvoja neatkarīgās Latvijas izveidi. Un tas bija milzīgs manā skatījumā dzenulis, kas spēcīgi ietekmēja šos māksliniekus. Un tai pašā laikā viņi bija pilnīgi pārliecināti, ka ir jābūt šim individuālam ceļam, ka ir jābūt tam individuālam redzējumam, un ka nevar, kā jau viņi paši rakstīja, nevar kopēt dabu, bet ir tā caur savām iekšējām izjūtām, caur savu iekšējo būtību, caur savu iekšējo struktūru ir jāpārrada. Un tad var rasties kaut kas nopietnas arī mākslā. Izstāde bija tik laikmetīga un novatoriska, un tur kubisms parādījās, ka sabiedrība ļoti, nu, tāpat kā mūsdienās, ļoti sašķēlās. Vieniem tas likās kaut kas izcils un jauns, citi atkal bija ļoti kareivīgi noskaņoti, ka tā ir izsmiekls mākslē. Izstādē pirms 100 gadiem 11 Rīgas mākslinieka grupas dalībnieki publikē parādīja gandrīz 400 darbu, kas bija tapuši bēgļu gaitās un Pirmā pasaules kara laikā. Tagad izstādē Latvijas Nacionālajā mākslas muzeja aplūkojams 18 mākslinieka veikums, kas aptver ne tikai grupas darbību līdz 1940. Gadam, bet iezīmē arī biešo Rīgas mākslinieka grupas biedru daļradi padomju Latvijā un trimdā. Šajā izstādē ir vairākas replikas par to laiku, kad šie te autori taisīja izstādes, gan par muzeju dažādos laika periodos. Šīs te mākslinieku grupas pirmajā izstādē vispār bija divreiz vairāk darbi, un viņi tika kārta divās, trijās rindās un vēl ar tādu atkārienu uz nagliņas ar šņorīti. Ja. Gatavojoties šai izstādē, jau pērn apgādā Neputnus tika izdota mākslas zinātnieces Dacas Lambergas monogrāfija Rīgas mākslinieku grupa 100. Tas nav nekur dokumentēts, bet viņi no sākuma nosauca sevi par ekspresionistu grupu. Un tad Jāzeps Grosvalds, kurš tajā laikā strādāja Parīzē Latvijas sūtniecībā, atrakstīja, ka nav tādu grupu kā kubisti vai impresionisti, ka tie ir virzienu nosaukumi. Nu, un tad mūsu mākslinieki izlēma, ka vācu ekspresionismus viņiem ir pilnīgi svešs un ka jāmaina ir tas vārds. Mums ir visu laiku jāatcerās tas, ka tā glezniecības kvalitāte un tāds mākslas brīvības apziņa, ja, tās ir tās īpašības, ko viņi aiznes tālāk. Aneta Lesīte, Oto Elts, Latvijas televīzija.